Augsti godātais Saeimas priekšsēdētāja kungs, cienījumās deputātes, godātie deputāti, godātais ārlietu ministra kungs, cienījumā aizsardzības ministras kundze. Pamata principi, uz kuriem Latvija balsta savu ārpolitiku, ir demokrātija, likuma vara un cilvēktiesības. Un Krievijas agresija pret Ukrainu un hibrīdu uzbrukumu citām valstīm ir piespiedusi starptautisko sabiedrību atzīt, ka starptautiskās tiesības ir jātīsta, lai tās spētu reaģēt uz modernajiem izaicinājumiem un spētu arī nākotnē novērst šādus brutālus, prātam neaptveramus noziegumus. Uzbrukums Ukrainai un genocīds pret ukraiņu tautu ir uzbrukums tiesiskumam. Tas ir uzbrukums tam pašam tiesiskumam, kas aizsargā Latviju. Ja mēs nespēsim nodrošināt tiesiskumu aizsardzību Ukrainai, tad arī tiesiskuma vairogs, kas aizsargā Latviju, nebūs pietiekami izturīgs un noturīgs. Tāpēc vēlos uzsvērt ārlietu ministra ziņojumā minēto nepieciešamību turpināt stiprināt noteikumos balstītu pasaules kārtību. Kārtība, kur nepieļauj agresoru valsts iespējas ļaunprātīgi, izmantot starptautiskās organizācijas un starptautiskās tiesības savu pretiesisko un barbarisko mērķu sasniegšanai. Agresijas noziegums paver ceļu pārējiem, brutāliem, Krievijas īstenotajiem noziegumiem. Šogad viena no tieslietu jomas ārējās dimensijas prioritātēm būs īpaša tribunāla izveidošana agresijas noziegumu pret Ukrainas izmeklēšanai un iztiesāšanai. Mums Eiropā ir jārod kopīgs veids, kā tiesiski korekti novērst jebkādu Krievijas izvairīšanos no atbildības. Tieslietu ministrija darīs visu iespējamo, lai līdzdarbotos tiesisku risinājumu izstrādē, kas saukt Krieviju pie atbildības par tās veikto agresijas aktu Ukrainā. Jāatzīst, ka vēl daudz darāms, lai panāktu kopīgu Eiropas Savienības nostāju par Krievijā iesaldēto aktīvu izmantošanu un par tribunālu izveidi. Mēs līdzdarbosimies ar ārlietu kolēģiem, lai rastu vienotu risinājumu. Kā viens no soļiem šajā virzienā ir jāturpina stiprināt starptautisko kriminālu tiesu. Es plānoju martā piedalīties apvienotās karalistes un Nīderlandes karalistes organizētajā sanāksmē Londonā, kurā piedalīsies tieslietu ministri no visas pasaules, lai vienotos, kā sniegt turpmāku palīdzību starptautiskajai krimināltiesai, kas izmeklē kara noziegumus Ukrainā. Tas aptver informācijas vākšanu, dalīšanos ar pierādījumiem par pastrādātajiem noziegumiem, kā arī cietušo un liecinieku sniegto liecību iegūšanu, neradot viņiem papildu ciešanas. Svarīgi ir uzturēt Ukrainai svarīgos jautājumus starptautiskajā darba kārtībā. Tāpēc piekrītu ārlietu ministra ziņojumā minētajam, ka ir būtiski paredzēt Eiropas padomes iesaist atbalsts sniegšanā Ukrainai. Latvija jau no maija būs prezidējošā valsts Eiropas padomes ministru komitejā, un viena no Latvijas prezidentūras izvirzītajām prioritātēm ir demokrātijas un likuma varas stiprināšana Eiropā. Mēs plānojam septembrī Latvijā organizēt Eiropas padomes tieslietu ministra neformālo konferenci, kurā varētu lemt par konkrētiem soļiem Ukrainas atbalstam tieslietu jomā, būtiski, lai Eiropas padomes sniedz visu nepieciešamo atbalstu tās dalību valstī Ukrainai apstākļos, kad valsts losa Krievijas agresijas karš. Mums jāturpina rūpēties par Krievijas kara noziegumos cietušajiem Ukrainas iedzīvotājiem, it īpaši sievietēm un bērniem, kur piedzīvojuši brutālu fiziskas un seksuālas vardarbības noziegumus. Jāturpina darbs, apkopojot un analizējot pierādījumus par Krievijas veiktajiem noziegumiem. Jāatbalsta starptautiskās krimināltiesas prokuratūras darbs, izmeklējot kara noziegumus un noziegumus pret cilvēku Ukrainā. Pamatojoties uz ministra kabineta lēmumu, tieslietu ministrija ir vienojusies arī par konkrētu palīdzību. Mēs esam nodevuši dators aprīkojumu Ukrainas tieslietu ministrijai. Valsts probācijas dienesta pārstāvis ir iesaistīts Nīderlandes īstenotā projektā palīdzot stiprināt un pilnveidot Ukrainas probācijas dienesta kolēģi iemaņas. Un mēs turpināsim meklēt šādas iespējas. Tāpat arī vēlos uzsvērt Latvijas iesaisti Eiropas Savienības aģentūras darbā, kas saistīts ar tiešu iestāžu sadarbību krimināllietās Eurojust, proti speciāli izveidotajā apvienotajā izmeklēšanas grupā, kas kopš 2022. Gada marta koordinē vairākās valstīs veiktās nacionālās izmeklēšanas, lai sniegtu atbalstu Ukrainai. Latvijas pārstāvis Eurojust sniedz aktīvu atbalstu starptautiskās sadarbības un rīcības koordinēšanā ar citām valstīm un starptautisko kriminālu tiesu.
Tiesiskums un cilvēktiesības ir jāsargā gan valsts iekšpusē, gan ārpus tās robežām. Un ārpolitika ne tikai par to, kā mēs rīkojamies ārpus valsts, ne tikai par attiecībām ar citām valstīm un starptautiskajām organizācijām, bet arī par to, kā mēs paši rīkojamies savā valstī. Un lai mūsu centieni rastu uzticību mūsu ārvalstu partneros, mums pašiem ir jākļūst par piemēru tiesiskuma aizsardzībai savā valstī. Tādēļ vēlos arī uzsvērt ārlietu ministra kunga ziņojumā minēto Eiropas komisijas ikgadējo ziņojumu par tiesiskuma stāvokli Eiropas Savienībā. Šajā ziņojumā tika augsti novērtēta Latvijas tiesu sistēmas efektivitāte, taču arī izteikta rekomendācija novērst politisko ietekmi augstākās tiesas tiesneša iecelšanas procesā. Mēs turpināsim šeit Latvijā stiprināt tiesu varu atbilstoši likumvaras, demokrātijas un cilvēktiesību principiem. Tiesiskuma aizsardzība joprojām ir viena no Eiropas Savienības prioritātēm, un Tieslietu ministrija aktīvi iesaistīsies likumdošanas darbā, lai īstenotu šo prioritāti. Turpināsim uzturēt valsts intereses Eiropas Savienības tiesā Luksemburgā izskatāmajās lietās, īpaši pievērsīsim uzmanību tam, lai Eiropas Savienības sankcijas, kas saistītas ar Krievijas agresiju, tiktu efektīvi īstenotas. Turpināsim sadarbību ar Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizāciju Tieslietu jomā. Tieslietu ministrija ir kļuvusi par nozīmīgu OECD publiskās pārvaldības direktorāta sadarbības partneri. Dāmas un kungi, tāpat kā mūsu valsts de jure atzīšanas laikmetā, arī šodien mūsu valstī ir jāstiprina savas aizsardzības spējas gan iekšēji, gan ārēji. Un viens no iekšējās un ārējās drošības stūrakmeņiem ir tiesiskums. Starptautiskais tiesiskums un iekšējais tiesiskums ir cieši saistīti. No tā ir atkarīga mūsu valsts drošība. Tiesiskums nav iespējams bez spēcīgām iestādēm, tāpēc svarīgi, lai mēs visi kopā stiprinātu tiesuvaras neatkarību, celtu tās kvalitāti un nodrošinātu savu iedzīvotāju pamattiesības, gan izpildot tiesu spriedumus, gan laicīgi un kvalitatīvi pārņemot Eiropas Savienības normatīvos aktus. Ir svarīgi, ka mēs cīnāmies ne tikai pret kara noziegumiem, ko īsteno Krievijas karaspēks pret sievietēm un bērniem Ukrainā, bet arī pret vardarbību pret sievietēm un bērniem šeit Latvijā. Ir svarīgi, ka mēs līdzdarbojamies Krievijas pastrādāto noziegumu Ukrainā izmeklēšanā un dokumentēšanā un atbildības mehānismu izveidē. Taču arī mums pašiem ir jāizdara savs mājasdarbs un jāapzina visi PSRS noziegumi pret Latvijas valsti un mūsu iedzīvotājiem. Jāprēķina zaudējumu, jāmeklē juridiski risinājumu to piedzīšanai no Krievijas. Agresors nedrīkst tikt atstāts bez atbildības ne Ukrainā, ne Latvijā. Mums jāaizsargā cietušo tiesības un jānodrošina viņiem taisnīgums. Latvija balstās uz likuma varu starptautiskajās tiesībās, un mums jādara viss iespējamais, lai tās aizsargātu un attīstītu, un uz tām balstītu mūsu Latvijas valsts spēku. Satversmes sapulces prezidents, Latvijas valsts pirmais prezidents un arī dzen tobrīd starptautisko tiesību profesors Latvijas universitātē Jānis Čaksta reiz saviem studentiem lekcijā deva viedus vārdus un manuprāt ielikt šūpulī visam mūsu ārlietu dienestam un arī mums politiķiem. Spēja būt liekulīgiem ir lielo valstu privilēģija. Mazajām valstīm jābūt godīgām. Šis vadmotīvs, kolēģi, mums uzliek pienākumu vienmēr turēt taisnu mugurkaulu, iestāties par vērtībām, nelocīties kādu interešu priekšā un vienmēr būt godīgiem. Augsti godātais ārlietu ministra kungs, paldies jums par jūsu ziņojumu. Sveicu visus Latvijas diplomātus šajā skaistajā svētku dienā. Paldies par uzmanību.